kā Allaž, gribu sākt ar to, kāds ir mūsu ziemas semināra mērķis. Un tas ir dalīties ar jaunākajiem datiem un pieredzi augu aizsardzībā un piedāvāt risinājumus, kas ir efektīvi un ekonomiski pamatoti jaunajai sezonai. 2022. Gadā būs pieejami 7 jauni BASF produkti, ar diviem no tiem Imtrex un Entargo iepazīstināšu savā prezentācijā. Daudzi no mums jūtas satriekti, ieraugot jaunās minerālmēslu cenas, apzinoties, ka minerālmēsli graudaugu audzēšanā sastāda vislielāko izmaksu īpatsvaru, rodas pamatots jautājums, vai graudkopība maz vairs būs rentabla. Taču no otras puses arī graudu un rapšu cenas ir būtiski pieaugušas. Jūs jautāsiet, kas notiks ar augu aizsardzības līdzekļu cenām, vai varbūt jāapsver doma ekonomēt uz augu aizsardzības līdzekļu rēķina. Tā kā šis jautājums ir aktuāls arī manis pašas saimniecībā, nolēmu tēmu izpētīt detalizētāk. Te ir jaunie pieejamie LLKC dati par nozares ekonomisko analīzi, kas rāda, ka saimniecībās ar kviešu ražu 5 līdz 6 tonnas no hektāra minerālmēslu izmaksas sastāda 26% no kopējām ražošanas izmaksām, savukārt augu aizsardzības līdzekļi 15%. Saimniecībās ar kviešu ražu 6 līdz 7 tonnas minerālmēsli sastāda 28% no izmaksām un augu aizsardzība 13%. Pamēģināsim veikt vienkāršotu, un es uzsveru vienkāršotu aprēķinu. Ja mēs pieņemam, ka slāpekli izlieto 0,5 tonnu uz hektāru un NPK minerālmēsls 250 kg, tad izmaksu sadaļā pieaugums uz hektāra ir 270 eiro. Ja mēs veicam aprēķinu otrā bilances pusē ieņēmumu izmaiņas, tad redzam, ka pie ražas 5 tonnas no hektāra ieņēmumi pieaug par 325 eiro, bet pie ražas 6,5 tonnas no hektāra jau par plus 423 eiro. Protams, šajā vienkāršotajā aprēķinā nav ņemtas vērā citas izmaksas, piemēram, energoresursu, pakalpojumu un citas. Taču tā kā to īpatsvars izmaksu struktūrā ir ievērojami mazāks un cenu pieaugums citās pozīcijās nav tik dramatisks kā mēslojumam, es secinu, ka pieaugusī graudu un rapšu cena nosedz izmaksu sadārdzinājumu. Es pagājušajā nedēļā diskutēju ar vienu saimnieku, kurš apgalvoja, ka tagad minerālmēsli ir tik dārgi, ka viņš apsver, kuras izmaksas nogriezt. Kamēr es uzskatu pretēji, aprēķinis rāda, ka esošā ekonomiskā situācija neliecina par to, ka būtu jānogriež izmaksas tādiem tehnoloģijas un izmaksu posteņiem, kas ietekmē ražas lielumu un kvalitāti. Patiesībā pie tā paša darba apjoma ir lielāks apgrozījums uz hektāru. Iegūstot tādu pašu ražu kā iepriekš, palielinās ienākumi salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem. Manuprāt, galvenais limitējošais resurss šosezon var izrādīties nauda un kredīt limiti. Atgriežoties pie slāpekļa, šajā grafikā redzama atdeve no slāpekļa mēslojuma kviešos. No teorijas zinām, ka vienā brīdī iestājas punkts, pie kura turpinot bērt vairāk, raža vairs nepieaug. Ekonomiskā skatījumā atdeve no katra nākamā slāpeklī ieguldītā eiro samazinās. Oranžā līkne atspoguļo Latvijā veikta pētījuma rezultātu, kurā tiek secināts, ka ražas pieaugums ir būtisks, palielinot NDV līdz 180 kg uz hektāru. Tālāk slāpekļa devas palielināšana nav ekonomiski pamatota. Savukārt, pērtot ārvalstu datus, modelējam otru līkni.
Pievienojot vēl vienu faktoru, konkrētu augu aizsardzības līdzekļu lietošanu, un redzam, ka varam iegūt tādu pašu ražu ar mazāku slāpekļa ieguldījumu. Šo mēs varam iegaumēt, kad būs jāīsteno zaļā kursa prasības. Šis attēls principiāli parāda šodienas semināra tēmu – piedāvāt risinājumus, kas uzlabo ražu pie esošā slāpekļa mēslojuma. Augu aizsardzības līdzekļu cenu pieaugums sagaidāms 3-5% apmērā, kas naudas izteiksmē ir 5-7 eiro. Taču atsevišķiem produktiem, piemēram glifosātiem, tas varētu būt daudz lielāks. Cenu kāpums ir skaidrojums ar būtisku izejvielu sadārdzināšanos un trūkumu un arī loģistikas problēmām. Jūs noteikti jau zināt, ka, piemēram, frakta cenu kāpums ir 200-300%. Šobrīd trūkst konteineru, lai veiktu pārvedājumus. Cenu izmaiņas sezonas laikā varētu turpināties un nevar izslēgt kādu atsevišķu vielu iztrūkumu vai piegāžu kavēšanos. Tomēr vēlos uzsvērt, ka ekonomiskā analīze rāda, augu aizsardzības līdzekļu lietošana stabilizē ienākumu prognozējamību. Kādas ir galvenās agronomu un lauksaimnieku vajadzības 2022. Gadā? Un tās ir uzticamas rekomendācijas un piegādes, pārbaudīti produkti un visaugstākā peļņa no ieguldījumiem. Turpinājumā pievērsīsimies tieši graudaugu aizsardzībai no slimībām. Šo sezonu piedāvājam divus jaunus fungicīdus ar karboksamīdu grupas darbīgo vielu, lai papildinātu jau esošo Revisol produktu klāstu. Pirmais no tiem ir Imtrex. Tas satur darbīgo vielu Xemium un būs nopērkams komplektā ar Revisol fungicīdu Balaija. Šī kombinācija tiek piedāvāta kā turpinājums iepriekšējam prēmium klases fungicīdam Ceriax, jo satur trīs visspēcīgākās darbīgās vielas savā grupā – azolu, štrobu un karboksamīdu. Iesakam Imtrex galvenajai jeb T2 apstrādēji ziemas kviešos. Otrs jaunais fungicīds – Entargo – satur boskalīdu. Šī darbīgā viela neapstrīdami ir visefektīvākā atsveida plankumainības ierobežošanai. Arī tiks piedāvāta komplektā ar balāja, tādējādi atdarinot kādreiz lietoto fungicīdu Viverda, un to mēs pozicionējam T1 apstrādēm specifiskām situācijām. Lai pretendētu uz zināmu objektivitāti, speciālisti bieži salīdzina dažādu fungicīdu datus neatkarīgos avotos. Populārākie ir vācu Topagrar un LFL. Šie ir jaunākie izdevumi no janvāra. Taču tabulas analizēt vizuāli ir grūti semināra formātā. Tādēļ uzskatāmības nolūkos es pārveidoju tabulas saīsinātā formā, atlasot Latvijā aktuālos produktus. Lai dati būtu salīdzināmi, šīs tabulas ir jāmāk lasīt. Piemēram, šajā attēlā atlasīti kviešu galvenās apstrādes un miežu risinājumi. Salīdzināsim efektivitāti uz septoriozi jeb pelēku plankumainību. Novērtējums tabulās rāda katra viena produkta efektivitāti uz konkrētu slimību. Ja mēs šajā gadījumā kā risinājumu piedāvājam produktu maisījumu Prieksor plus Kurbatur, tad mums šie vērtējumi ir jāsumē, jo produkti papildina viens otru. Te salīdzināti dažādi kviešu pirmās apstrādes risinājumi. Tātad uz dzeltenu blankumainību visiem proteokanazolu saturošajiem produktiem ir vienāds vērtējums – 3 balles.
Mūsu risinājumā to vēl papildina prieksori ar 2,5 balēm. Šajā tabulā vēl lūdzu pievērsiet uzmanību stiebru lūšanas vērtējumam. Pirmā kolanna, kur visaugstākais vērtējums 4 balles ir fungicīdam Entargo. Tagad pievērsīsimies izmēģinājumiem 2021. Gadā. Par rezultātiem Latvijā semināra turpinājumā stāstīs manas kolēģis Monta un Agnese. Bet, lai iespējami objektīvi sniegtu objektīvu informāciju par BASF produktiem, parādīšu izmēģinājumu rezultātus pagājušajā sezonā Dānijā un Lietuvā. Dānijā vienā no Arhūsas universitātē veiktajiem izmēģinājumiem tika salīdzināti tādi fungicīdi ziemas kviešos, kas ir aktuāli arī Latvijā. Izmēģinājumā pelēka plankumainības izplatība uz karoglapas un otrās lapas pārsniedza 40%, tātad bija ļoti augsta. Šādos apstākļos augstākās ražas deva varianti ar Revitrex T2 apstrādē, savukārt no T1 apstrādēm būtiskuma robežās bija abi Latvijā aktuālie varianti – Balaija plus Flexity un Prieksor plus Kurbatur. Te jūs redzat izmēģinājumu rezultātus no Lietuvas, kur tika salīdzināti dažādi pirmās apstrādes risinājumi. Zaļā līnija parāda pelēka plankumainības izplatību 1. Jūlijā, un dzeltenie stabiņi rāda iegūto ražu katrā no variantiem. Mēs redzam, ka 21. Gadā šauļu apstākļos lielāko ražas pieaugumu deva revisolu saturošais risinājums Balaija plus Flexity, kamēr pārējie proteokanazolu saturošie risinājumi deva līdzīgu, bet mazāku ražas pieaugumu. Jums noteikti vairāk interesē šis nākošais slaids, kur mēs runājam par rezultātu naudas izteiksmē. Un varam redzēt, salīdzinot bruto peļņu diviem kviešu cenas scenārijiem, Balaija ir devis tiešām izcili pārliecinošu peļņu pie abiem kviešu cenu līmeņiem. Turpinājumā pievēršamies risinājumiem šī gada sezonai. Tabulā redzams pārskats ar 2022. Gada fungicīdiem un to saturā esošajām darbīgajām vielām. Pirmie divi risinājumi satur divas darbīgās vielas, visi pārējie trīs darbīgās vielas, tādējādi paplašinot slimību spektru un efektivitāti. Par Revisol. Šobrīd Latvijā pieejami divi fungicīdi ar visjaunāko un efektīvāko azolu grupas darbīgo vielu Revisol. Tie ir Revitrex un Balaija. Vislabākais septoriozes apturēšanas ierocis ir Revitrex. Savukārt Balaija ir universālais kareivis, un tas ir ieņēmis iepriekš populārās operas vietu. Kā jau iepriekš minēju, Balaija, kombinējot ar citiem fungicīdiem, Flexity, Imtrex vai Entargo, mēs iegūstam ļoti spēcīgus ieročus specifiskām vajadzībām uz mūsu tīrumiem. No tehniskā aspekta, Revisol produktu galvenās priekšrocības, kas izskaidro, kāpēc 2021. Gadā Revisol produkti pārspēja citus risinājumus, ir iedarbība arī zemā gaisa temperatūrā, augstāka efektivitāte lietainos laika apstākļos un spēja nodrošināt lielāku atdevi no lietotā slāpekļa mēslojuma. Balaija tātad satur jauno azolu Revisol un pārbaudīto strobilurīnu F500.
Kombinējot to kopā ar Flexity, jūsu rīcībā ir labākais T1 risinājums, jo papildina balāja spektru ar aizsardzību pret miltrasu un papildu efektu stiebrlūšanas riska mazināšanai. Savukārt, risinājumu uzskaiti noslēgšu ar pašu populārāko un visuniversālāko risinājumu. Tas ir komplekts Prieksor plus Kurbatur. Trīs darbīgās vielas aptver visas svarīgākās slimības, ļoti laba dzeltena plankumainības efektivitāte, piemērots gan galvenajai, gan sezonas pirmajai apstrādei, gan kviešiem, gan citām graudaugu kultūrām, arī atkārtotos sējumos un pie tiešās sējas. Šis ir BASF pamatrisinājums. Savukārt šajā attēlā ir redzams tāds kā špikeris, kas atvieglo pāreju no iepriekš pierastajiem fungicīdu risinājumiem uz jaunajiem. Te katram vecajam produktam un devai pretī norādīts jaunais risinājums ar devu. Piemēram, Tango Flex atbilst balāja 0,5 plus Flexity 0,25 vai operas litram atbilst 1 litrs balāja. Un tā, BASF ieteiktie risinājumi graudaugu aizsardzībai no slimībām. Kopumā pieejami 3 T1 risinājumi kviešu sējumos, un tie ir Prieksor plus Kurbatur, katrs pa 0,4 litriem uz hektāra, Balāja plus Flexity 0,5 plus 0,25 un Entargo plus Balāja, katrs par 0,5 litriem uz hektāra. Un 4 iespējas T2 izvēlē – Revitrex, Prieksor plus Kurbatur, Balāja un Imtrex plus Balāja. Iedošu jums 4 scenārijus kviešiem. Es ceru, ka kādā no tiem jūs atradīsiet piemērotu risinājumu savai situācijai. Ja jums ir augstrežīgs kviešu sējums, sagaidāma agrīna dzeltena plankumainības izplatība vai sakņu kaklapuves risks, visdrošākā izvēle, kas pasargās no ražas zudumiem, būs T1 apstrāde ar Prieksor plus Kurbatur 0,4 plus 0,4 un otrā apstrāde ar Revitrex 1 litru uz hektāra vai šīs sezonas jaunumu Imtrex plus Balāja 0,75 plus 0,75. Ja kviešiem ir optimāls priekšaugs vai lielāks miltrases risks, pirmajai apstrādē iesakam Balāja plus Flexity 0,5 plus 0,25. Otrajai apstrādē vainu Prieksor plus Kurbatur pa puslitram vai arī Revitrex. Un trešā tehnoloģija kviešiem, kuru sējuma potenciāls ir labs, taču netiek tēmēts uz vairāk kā 7 tonnām no hektāra. Rekomendēju iesākt ar Prieksor plus Kurbatur, kur mēs varam pielāgot devu situācijai. Deva 0,4 plus 0,4 būs nepieciešama, ja smidzināšanas brīdī ir jau izteiktas slimības pazīmes uz otrās un trešās lapas no augšas un vajadzīgs ilgāks aizsardzības periods, lai sagaidītu galveno T2 apstrādi. Vai arī varam samazināt uz devu 0,3 plus 0,3, ja slimību dēļ mēs ejam ar pirmo apstrādi salīdzinoši vēlu, maija vidū vai otrajā pusē. Galvenajai apstrādei tad varam variēt vainu Revitrex, ja tendence vairāk uz septoriozi, vai Balāja, ja sezonas tendence ir DTR vai rūsas.
Ja mēs esam nolēmuši strādāt ekonomiskajā režīmā un jūs plānojat tikai vienu fungicīdu apstrādi sezonā, iesakam izvēlēties plaša spektra risinājumu un turēties pie pamatdevām. Un tie būtu pa vienam litram vai nu Prieksor ar kurbatūru, vai Revitrex, vai Balāja. Miežiem. Kā redzējām neatkarīgā reitingā, te fokusējamies uz labākajiem risinājumiem tīklu plankumainības ierobežošanai. Un tie miežos ir vai nu Balāja vai Prieksor plus kurbatūru. Izmēģinājumu rezultāti pierāda, ka labāks rezultāts arī miežos būs dalītai apstrādei, plānoto pilno devu sadalot uz pusēm divās daļās ar divu nedēļu intervālu. Ja jūs esat auzu audzētājs, mēs iesakam fungicīdu Balāja. To var lietot vienā reizē vai augstražīgu auzu sējumos divas reizes pa pus litram. Rudzos aktuālās problēmas var efektīvi ierobežot ar divām apstrādēm. Pirmā – miltrases ierobežošanai ar Balāja plus Flexity, otrā – rūsu un plankumainību apstādināšanai ar Prieksor plus kurbatūru. Iespējams, ka daudzās situācijās otrajā apstrādē devu var samazināt zem puslitra katram no produktiem. Un nobeigumā gribu tikai atgādināt, ka visas šīs ieteiktās schēmas jeb tehnoloģijas ir pieejamas mūsu mājaslapā. Noslēdzot savu prezentāciju, aicinu jūs izvēlēties BAS fungicīdus efektīvai un ekonomiski pamatotai graudaugu aizsardzībai no slimībām. Lūdzu sazināties ar mani vai citiem BAS agronomiem, lai izvēlētos tieši jūsu situācijai piemērotāko risinājumu. Un sezonas laikā sekojiet ziņām no lauka BAS mājaslapā. Liels jums paldies par veltīto uzmanību. Novēlu veiksmīgu sezonu. Un tagad došu vārdu savai kolēģei, Montai Priedēnai Sergijevskai.